Es sākšu. Es šodien izcepšu. Samu izcepšu. Mums Liepājā Kolumbija audzē samus. Mums bija parādījušies tirzniecībā. Es iekšu. Samus iztās 2 kilogrami. Bišķi vairāk. 3 eiro kilogramā. Tās ir tās lūsām tādām. Kā varētu būt? Jā. Tā. Tagad mazgājam mēs viņu. Nu, mēs pagāsim kādas. Nezinu, es ķiškām, es netaisu. Es uzgriezīšu. Es visu galvu cepšu. Visu galvu gribu izcept. Visu galvu. Šitā visiņa. Es pānces un šitā liekšu. Šitā esmu liekšu spānces. Šitā. Kur pānces uzliekšu? Šitā viņu ieliekšu iekšanā. Šitā. Lai šķīva arī tā būtu. Ziet tā? Šķīva uzliekšu arī. Tādā veidā. Man tieši pānā tik daudz vieta ir. Es viņu tā salikšu. Tagad es vienkārši paņemšu, izgriezīšu. Lai, kur ir vīrietis, tas ir puika. Viņam ir garājās. Tā, nu, kur mēs griežam? Kur mums te asas nāžas ir? Iesāk domās, ka asas nāžas ir. Tā. Nē, es nekad esam griezis. Nu, no bakaļ sākam. Tā, filmējās kaut kas? Jā. Kā te izstāsi? Vispār te viss ēdams. Varēja viņu veselu griezt. Te ir ikri plauši. Tu visi ēdams. Es cepšu visu. Labs, pagriez viņu. Bet es visu cepšu. Nu, tad nekas te ir sirds, plaušas. Viss iekšā, visi ēdam. Nu. Kuņģis. Kas tas tāds ir? Pieņi. Pieņu vitiši te viss ir. Nu, te viss ēdams, viss ir ēdams. Plaušas, aknes. Ieņems kaut kāds dzidrs. Kas te tāds? Te ir kaut kāds. Tas. Te dzeltens kaut kāds nāk. Ka mēs ar... Nē, nu, svaigi smaržu. Smaigi smaržu. Man šis nepatīk dzeltenēs. Ko mēs arī... Es iznotu mara. Kas man nepatīk. Pārējais te tāds iztās visu ēdams. Lord, viss viņa. To kāds. Tā ir. Tā ir. Labi, tad mēs varam metam ārā. Ķiška. Zārnas. Izņemam ārā. Tā, un pārējais viss tīrs. Viss ideāls. Un tā, man pirmīt beidzās akumulātori. Varēs. Šitā, vai šis variants tāds. Ir skaidrs kāds šis tās, jā. Un ko vēl, kā mēs viņu te... Ko es te... Kā, es veikiet to? Zivēji. Nu, labi, mēs... Jā, Oma. Jā. Vecāk brauks, ikā viņš septiņiem brauks, jā. Es te lieku cepties kaut ko un... Jā, ne, viņi nāks, viņi pikaps, to jau, tad tu sasnes, lai reizē viss ir un viss.
Es domāju, tad uz tās pēc pusstundas būs tas cepets gatavs vairāk, jā, un tad, nu, jau tur redzēs. Jā, jā, okei, okay, sarunāts, sarunāts. Oh, tā, pēc stundas vajadzētu būt gatavā. Es domāju, ka stundi, nē, stundi jau būs ļoti daudz. Iznī varēja negriezt. Vispār var, šis variants tāds. Tad tas iekšā. Mēs ko izdarīsim? Mēs vienu. Es te... Es nezinu, sīpo ilišu. Es nezinu, tipo zivs sīpo varēst. Es esot varētu tāds. Es esmu... Tā kā es nezinu, ka kā ir, kā, kā vispār. Es esmu zivs, esmu zivu. Zivu cepējis, esmu maz, maz esmu. Ļoti maziņš. Ļoti reta cepu zivs. Domāju, ka sīpols ir klāt visam. Tā. Mēs tikai iegriezīsim iekšā tur nu tādas, es nezinu, šķēlītes. Ā, nu pēc tam ilgst tāds šķēlītes. Ka līdz vienkārši ilgst iekšā un viss. Nu, uzpildīšu vienkārši. Vienkārši viņš, nu, lai viņš tur. Ok, tā, vienkārši uzpildīšu. Uzpildīšu vienkārši. Nu, tā patās. Tā, mēs atgriežam veketu vaļā. Nā, tikai tā tās tā vaļā. Pļums, slīd mums. Ok. Pēc kā es smaržo? Nu, nē, varētu būt labi. Un es... Tā, pataisam mutu vaļā. Iepošam mutu arī. Ā, ā! Ā! Ilgsim sīpu liekšu. Tā tā mutu vaļā vienkārši. Ā, super, lai izcepās viss. Lāba doma. Tā. Tā. Ok, es... Labi, kad neizbīr. Labi, kad neizbīr. Tā. Un tā. Tā mēs... Tā, mēs ar tevi vēl mīkšam tevi. Te viens sīpols te tā, un te viens sīpols iekšā. Tā, es tā ielikšu, vienkārši, nu, garšai. Tā, man vēl ir... Tā. Tur man nenoplēsās. Man ir vēl... Te ir ķiplo. Bišķi ķiplo vairāk, jā. Te ir bišķi ķiplo vairāk. Šī būs tā kā pildījums ar tēt. Tā. Tās kuras bišķi. Vispār sāla zivīm vajag maz. Pēc iespējas viņi var ļoti viegli pārsālēt. Tā. Tā. Un es tagad tā. Tas izdarīts. Tā kā vajag izņemt pannara. Ai, man rokas etīvs. Ai, vajadzēja jau vispār visu savādāk darīt, bet nav nekas. Tā, mēs izņemam pannara. Mums kas rokas ārā. Jā, tur kaut kā gabaliņš, kas ir. Tā. Es nopiecu esmu plēri. 3 metras, lai to sam, kas saliek, lai viņu aiztaisīt ciet, lai viņš neliecās atpakaļ. Un lai viņš man arī tur 3 metras lēja. O, ir, viss ir. Tā. Un tā. Uzlūkšu cimdus. Uzlūkšu cimdus. Ai, nepreiz. Izņemšu pannāju. Kāpēc uz pannā ārā, tu mēs tur tā, tur mums ir. Es jau cipriškrāsni uzsilusi, bļin, bet kā mums ir vispār uzvilkt?
Labi, ir kasta pārnieks, kasta. Tā. Es uzliku, ka no apakšu no augšu kastējās. Tā, apmēram. Tā, kur mums ir šķēris? Ha! Es atceros. Tā, ja nu bijuši tā plēvi. Maisiņš. Es bišķi garāk. Es tik kādreiz vienu noliku nomēju. Pēc tam es tu knap. Es necepšu nekādas karpeļas, tikai zīvu. Un tā. Tagad pēc vienu galā es esmu ciet. Un tur visādi šitādi. Sams maksā 6 eiro. Šī plēvīte maksā 40 centīmi. Tur kā 3 metri. Ok. Ok, super. Man te plēvē uzreiz ar gilietu eļu. Man ir tāds eļa. Ok, broli eļa. Viņa uzreiz gilietu iekšā. Tas, ka bišķi ūdens, no tā. Mēs viņu ielējam iekšā. Tā. Un es vienkārši viņu. Ok. Un es neliešu to vešu. Es paņemsim šitā. Un mēģinām dabūt iekšā. Šitā. Un vešķi tā. Tie ir mērķi. Un tā. Es vēl ir bišķi uz eļoju to. Samu eļa. Tas eļa ir. Tas ir eļaņķi. Šitā. Tad mēs ir tam arī iekšā. Mūs te ir. Un tā lūs, lai smukāk uz tā. Un tā, te. Šitā. Un tas jau varētu būt. Un te. Tā. Uzvērtam. Tas esam tīr. Neko vairāk netaisīšu tur. Gašvils, tam, pipars, nē, labi. Īpaši zivī ir ļoti daudz tā. Un tagad obligāti iedurā. Duram. Tā. Lai viņš iekļaši. Nu, gaisnāk ārā, citādi. Ok, šitā. Liekam spannu. Tā, mēs tā iekļa. Šitā. Tā tik ir tāds zīves, īstenībā, man mazā pauna. Tā iztīsies. Tiet šitā. Tā viņš iztās. Pūkstens 15 minūtes pāri. Un 7 nāks cimiņš. Es domāju, ka būs gatavs pēc šī mērķi. Kā viņš nāk ar Sam no virtuves? Aiziet. Tāds ir Sams. Vai bišķi tādi vēl redzēt? Cept Sams. Neko vērāt miglājies. Normāli, paprobēsim, pēc tam pateiksim, vai viņš garšo vai kā izbrāķēsim, tā tam līdzīgi. Redzēsim, stundu cepts. Tas uzreiz atver mutti! Lūkošs pirksts. Asiņāts. Pirmais aprīl, aprīl, aprīl. Visās dreks nav šausmenīgs. Ei, tad es! Tas nav šausmenīgs. Un tas žants ir baksās kā tu. Un liels ritī, viņi jau lieli tie savu. Viņš jau mazulīgi skaitās. Kur tā pauze? Stop puspiet. Un šitas būs nešķiet daug. Atnāc 7 cimiņi. 1, 2, 3 stundas. Apēdām Samu. Samu bija ļoti rašīgs. Viss savu galvu palika. Galvu es negribu tagad ķepaties rītā, rukstīs. Apēdīšu Samu galvu, apēdīšu. Izrādīšu, kas tur bija plecka. Paliek man te mani
Zīmēt? Nu, ne, tad īs pirmdienā. Pirmdienā zīmēt. Un nedēļas beigās ir lieldienas, mutritēja vēl vārdiena. Nu, nesanāk nekad. Sauna bija ļoti garšīgs. Tiešām man teica, ka āda garšīga, āda bija garšīga. Cep, es nu, cepu 45 minūtes kaut kur. Jā, 45 minūtes. Tik ilgi nav jācep. Es domāju, ka pilnīgi pietiek, ja cep kaut kur pusstundu cep, pilnīgi pietiek, nevajag vairāk cep. Sāles, viņam kā, nu īstenībā sāles jau nekur neiesūcās. Nu, cik tur to sāles iebērtēja ādā, te ādā bija arī tās sāles arī bija. Nu, cik tā ādā bija. Visi ir tur smādē, to ādu, es ar to ādu, es garšķi, ka neicu necepiet, nu labi, pēc tam jau pagaršo visu. Pēc tam jau vēju. Tad bija, džeks bija, tas sams, jā. Tur bija pieņi daudz iekšā, pieņi daudz. Man nav mīt garšo daudz pieņi, bet viņai šoreiz negaršo, viņai garšo šitie. Mēnc pieņi garšo, mēnc ikar, mēnc pieņi, un šitie pieņi negaršo. Nu tā, dzērtiet šo, kā es atzās, luksus salus, man ir bezspēlēja spēle, Warcrafts. Un tad man, kurš, visi, kā nopēr galva, tur viens ir Anglijā, viens ir Liepājas otro galvā. Un te ir 6 km tālu. Un viņš dzērt, viņš pārgājās uz luksus salu. Es luksus salu, tad man jaunais salas, un tā. Es tam pastos, es pēc tam padomēju, es taču to ālu jau dzeru veselu gadu. Es jau tipa jaunu vairs neuzskatu, jā. Nu viņš, es viņu, ir bunčā spēks, tās violētēs, tās luksus salas, un viņam bija labs atlaka, bet labs cents bija, vienkārši bija to veikalā, un viss vienkārši, nu, cents dēļ, viņš bija, nu jā, tur pēc kā tie viņš luksus. Šitās, un šitās atlaka cents dēļ, viņš maksāja 43 centi, maksāja, vai 40. 6, āli, 2, 40, jā, 40, nu, kaut kā 40, kaut kā tur nekrīt. 6, āli, 2, 40, 2, 60, nu, kaut kā bija, jā, kaut kas tam necīts. Un, jā, es biju pārsteigts, ne, vispār bija liels pārsteigums visiem bija, vispār sams kā pārsteigums, moments varētu būt ļoti labs. Un arī, vispār, tas ir tādā, nu, gavēja laika, no pārāk sotīgs ēdienas. 5 cilvēki apgāja visu to samu 2 kilomīgo. Viss viņš bija. Viss būtu bišķi lielāks, viņi arī apvērst. Normāli daudz. Nepārētās, normāli paēd. Ok, viss baigi labi. Un tā. Labi, par to. Lai tās lielās dienas. Lai ir tās lielās dienas īstenībā. Lai tās lielās dienas arī. Tā, pusdienas nākamā diena. Pusdienu laiks. Pusdienu laiks. Jau līdz paņemšam. Tā, pusdienu laiks. Nu, pusdienas var par 4. Un kā vajadzētu apēst šo samu. Ja, ka viņu ūsas ir. Ūsas viss apakšā. Vai maizi vajag, ka viņa ir tāds, ne? Maizi. Kā vajadzētu otrāt? Lūdzim tā, mēs spēlēsim otrāt. Es gaismā. Un... Jā, mēs pēdām, kā filmējās. Arī kaut kāda gaisa nāk. Labi. O tā, tā būs, bišķi gaišāk būs. Tā, tas tā, plāvās. Nu, tas arī nav. Maizi man te ir. Nu, tā ir sams. Ace ir šitā. Ja šitā acis te ir. Un tas ir viss. Skeletis, galskos. Tā, te viss ir.
Tās ir aknas. Sakam kažo. Jā. Tās ir aknas. Aknas venīrs. Un te viss ir. Tie žaunas. Vajadzētu kaut kā izordīt. Vispār vajadzētu apēst, kas iekšā. Vajadzētu vispār apēst viss, kas man te ir. Un šitās ribiņas, kas palika pāri. Oi, pici. Jā. Pits man nē. Pasākumu. Pasaka. Arī augsts, viņš ir labs. Mēs viņu karstēdām. Bet augsts arī labs. Pieņi kaut kādu pilipušo. Es ļoti daudz garšvēlas lāk, kas ir izpusē. Kāpušā. Saber. Jūtams, ka garšvēlas lāk. Nu, labi, picis izvedīšu tu vārā. Kas ir ņauties, ierakstīt sabojās. Izgāju. Labi. Maķīt, mēs izlaidām ārā. Kurš boikotēšu to zivu? Bet labi, es izpār, kā mēs gribam izārdīt izpār to galvu? Vai tas ir iespējams? Tā, mēs pavadāt nāzes. Dēļas nāzes. Jā. Kaut kādīgi vajadzētu tikt pie tā visu labu miekšu. Žaunas, viss tam līdzīgi. Tā, nu mēs, kaut kādīgi jau. Viss te nāk ārā. Tā nemaz nav. Es jau domāju, ka te nebūs nekas. Te ir smadzenes. Šitās ir smadzenes. Baigi lielās smadzenes šitam. Baigi lielās smadzenes kauls. Šitās ir smadzenes. Es pa lielās smadzenes parēpēc šitam samam ir. Gudrs zvērs. Tā. Pagaidām noliksim šitā. Jā, pasīstamies, kas tur ir. Tā, tās ir smadzenes, skairis. Smadzenes. Nu, smadzenes ir... Ēdami. Garšo pēc... pēc vēža garšo. Tad vēža, bet tāda ir tik tāda vēža garša. Tik vēža ēd, jā. Vēža garša. Jūras, kaut kāds jūras vilts, kā ēd. Ot, jūras vilts. Atgādi vairāk jūra. Tā, jūras garša, klausieties. Pārsteidzuši, nezināju. Kas te ir? Jā, tās smadzenes. Garš. Esmu tā domā, ka tās mēs. Tā arī būt. Nē. Šitās lejā ir plaušas. Šitās ir žaunas. Šitās ir žaunas te ir. Šitai. Šie ir muskulis. Šeitam, gatavies žirgā. Šitās ir žaunas. Neko te ir. Tā mute. Es viņu liekas iepliekšā. Tad viņš man zina, ka tā ir mute. Te kaut kur bija jābūt mēlai. Tā mēla bija ļoti liela. Šitā varētu būt mēle. Šis lielais gabals te ir. Šitā ir mēle. Šitā viss mēle. Ļoti liela mēle ir. Paprovēsim, kā garšo mēle. Mēs viņu neķidājām tagad, bet nāk vienu viņu paķidāt. Mēle noteikti garšā. Tad sīpoja. Lielu sīpojušam. Atkal gājiem, es pēc labu garšu. Tiešām labu garšu. Es man vēl gāju cilvēku. Nespēju pēc tiskām vadīties. Nē, ok, es just Jones, es ēdu. Žaunas ir tāda, kāda garša viņam ir žaunām. Viņam ir specifiski garša žaunām.
specifis garšs. Žaunam gan specifis garšs. Jā, bet katrai tai tam organam ir specifis garšs. Es nesu to dabūt. Gažādi. Garšs puķet. Nē, žāds ir neviens nekšā. Bet normāli, mīksts, viss mīksts izvārējies. Nepavēlt, ka tā esi visādi dzīves zups, vār galvas vār. Laša galvas, mēncu galvas, ja no galvām sanāk, tas labāk kāds garšs nāk. Tu esi tā kā garšs bučēt. Jā. Būs galva pēc. Visi žāns apēj. Jā, tie ir žākoja žādumas kultūra klātelēji. Man jau ir. Iepēc durs. Lop. Nu vienam tāds sams bišķi par daudzi. Pusi savu nupakt nevar. Tev var tikai uz kādu pusi tusiņu uztaisīt. Vienam tāds sams pievārēt uz 20 kg. Vajag, ka jā. Tīrījās dienās apēst. Tas nebūs tas. Tā. Kas tur nākamais? Tas ir kaut kā no galvas kaut kas nāc. Bet te visā ir sirds man kas tā ir. Jā, tā ir sirds varētu būt. Tā viena tikai ir. Nē, tā nav sirds. Tās ir. Sirds ir nē, šitās. Nē, nezinu. Tā ir. Nier. Nier, jā. Vai akni. Aknis un nieris. Maziņas īstenībā. Viem mēncām lielas tās. Kaķis man ēd, tad gribēju ļoti šo visu kaķim. Būs pašam jāēd. Tā, te ir pavēder. Tā jāēda. Skatulēju, mūkat pie žem. Vai labi, kā filmējās kaut kas. Tā. Nē, nu, protams, šitas viss ir skaisti. Te man tā āda ir pilipus pie tās, viss pilips, apakš pilips ir. Un te. Tā ir viena. Bura. Plēzni. Viena plēzni. Nepēc, kas vēl tie galvā tā ir. Galvā vairs īpaši nekas nav. Tas ir žoklis. Kauls. Viens kauls. Ar muskuļiem. Tā, es jau esmu var teikt visu pie... Es nezinu, kur aptājās video. Viņš tikko aizvērās ciet. Nu, viss jau te tukši ir. Viss izvēsts. Diezgan labi, liels galskals. Ā, smadzins. Varbūt šitā iekšā smadzins. Kas tur iekšā ir? Šajā zim kaulā apakšā. Tas ir gan jautājums. Tā, te nekas nav. Tu neko nēdīsim, tu neko nēdīsim. Daudz fiekti šitos viss. Tad nekas nav, bet kas te iekšā? Vat. Tā. Paņemsim. Dēlīti. Pārcītis pusē. Nu, taču jāzina, kas trikšā ir. Nu, cien, būs daudz čitams. Nē, nu tā, pārcītīsim. Tā pārcītīsim. Tur ir kaulas smadzenes. Tās kaulas smadzenes. Kas te ir? Tas ir kaulas smadzenes, jā. Tās kaulas smadzenes. Kaulas smadzenes nodrošina visu. Jā, kaulas smadzenes ir itīgi tauki. Tie ir tauki. Kaulas smadzenes ir itīgi tauki. Tās smadzenes tās bija, ko es ēdu smadzenes. Nekā plārsis ir tāds. Tās ir kaulas smadzenes, jā. Tas vienkārši ir kaulas. Jā, tur vienkārši ir, tāpēc viņam ir, nu,
Labi. Tā, gai. Jā. Tu mēs pārstušas. Tā. Un tad ēdam tālā. Tu nonāk malā. Kas vēl tāds ir tāds? Šitas ir asakainās. Es pēc labu garšu. Labu garšu. Tas vēl vēl kāds tam. Es tikai, kad laidīs lielos samas projām, tad es iedomāšos, kā viņi labu garšo. Nevarēšu pārdzīvot nekad vairāk. Tā. Tev vajadzēja būt arī āda apakšā. Tāda pilipus klāt, riktīgi pie. Un pie tā tur, pie plējas pilipus klāt. A, nē, nāk. OK. Pateic, kad viņi nav sēda. Tā ir āda. Bet tad bija apakšā, pie plējas. Un cilvēt. Man teica, ka viņi nav sagrimojami. Nē, viņi normāli sagrimojami. Nē, varbūt viņi jāapkalst. Varbūt augšajā āda. Smuka, tie visi ir. Garšai. Aģi, ka mazāk bija paņem. Tā, bišķi cima. Oh, jā. Vienkārši neko neredz, va? Jā, tagad labāk redzēt. Tā, šitas ir vēl viss. Kāda apakšā? Pica puses nābe. Pie maisiņa. Es rokā. Nē, es sīpols nedīšu. Sīpols nedīšu. Atturēšos. Tad bija tikai garšai. Tā. OK. Tā ir āda. Sama. Tāda viņa ir. Tiešām kas ir gārda. Tiešām. Te vajadzētu būt vēl vienai ādai, vajadzētu būt otrā pusē. Nu, tiksim klāt, ka tās ādas netiksim. Viņa kārtīgi pica pusēs ir. Kārtīgi pica pusēs. Tad arī būs viss. Tiet kaut kāds tā akna izjukus. Kas izšķītusi. Nediši. Pārējais ir tāds želejas kaut kāds iztecējumi. Pārējais. Te vēl pieņa var apēst. Jā. Izstāsies šausmīgi. Tā malas laikam. Jāsaka, ka jau. Daudz nav. Tā bija labstiņa. Labstiņa. Labi pieņķi varētu papraugāt kādu garšo pieņķi. Tur ļoti daudz garšos labi. Ļoti trekni. Nē, nedīsim. Kaķītim atstāsim, ja būtu čapēdīs. Un īpaši kaķīti var no ko atstāt te. Te spuru atstāt. Bet ne, manas kaķis vispār neēd neko. Sīpols viņš neēdīs. Tam līdzīgi. Un tas bija viss. Tas bija ļoti garšīgs sams. Pēciet samus. Kā saucāt?
Nenožēlosiet. Tiešām, tiešām garšīgs. Nu, protams, ka man tur sāles bija ļoti maz. Vispār var tikai tik kādā iebērst. Var jau marinēt un kaut kādi... Viņi, nu, tur... Var jau viņas iedurt, iedurt tajā ādā. Ielikt to samas jūras sāles gabaliņas vai tikšā, nu, iekšā tur izšķīst. Bet viņi būs sausa. Viņi īstenībā bez tā sāles bija tāda, nu, tāda poša. Tad zīve pārsāle. Viņi paliek ļoti sausa. Tāds sausa garš. Nezinu, kāpēc. Nu, bet, nu, īstenībā. Sāle parādi pie zīves liek, nu, var teikt, ka dēd. Kad izcep, tad arī sāle uzber, kad, ja kāds vēlās. Tas bija viss. Viss labu.